Tā, svētdien. Es taisu svētku. Pusdienas. Pusdienas trīs. Es kaut gribēju agrāk taisīt. Bet, nu... Neko te ir... Ko es esmu uzlicirso? Vienkārši tie ir saka ne pipari. Vēl ne pipari. Kaut kādu garšvielu nopirka. Lēto kaut kādu. Ceptē gaļai. Un ķimienes uzbēju virsū. Tā, jaunieka pliš, es iešu tā jaunieka pliš, sagriezt pagriezt uz pusēm, un vēl trīs reizes, un tāds sagriezt kā pliš. Un tiem piebēršu klāt, šito neesmu bērs nekādu piebēršu šito pagašošu. Bišs tikai piebēršu to pulveru, un arī ķimenes un bišs sāli. Ja te sāli sirt, tad sāli nebēršu. Un tā, šitas ir pakojums, plēvīt, eku tāds. Vai papiņu esiet tādiem klientīt, esiet ciet. Cepišās ņemam karsējās. Nu, vispār būs diezgan daudz karpeļu, būs diezgan daudz. Un es vēl ielikšu iekšā sīpolu. Sīpolu viens sagriezīšu ielikšu iekšā un ķiplok daiviņu ielikšu iekšā vēl. Ķiplok daiviņu. Un tas būs, tad būs varbūt tās... Kad saka, sapakošu parādīšu. Ā, vēl bišķi, kad iekšā, bišķi iekšā eļļa bišķi eļļa, kas sākās karsēties, lai vēl tāpli nav izsircējuši, lai un tā, lai, nu, viss apiļā ar eļļu, kas visu to kaudz apiļā ar eļļu, jā. Un tad tikai liek iekšā. Un vispār var iepakumā pīpakumu ieliet eļļu, ja karpeļus samaisīt, un tad cilvēt. Ā, tā es atdarīšu. Es redzētu daudz bišķi eļļu. Tā, man ir pavadīt statīvu, vajadzēja uzlikt labo. Bet, nu, labi ir, iztiks tā. Kur mums tu ir? Ok. Turies, o. Tā. Šitā, vispār tik daudz karpes. Izmēr tik daudz karpes, kaut kā nevajadzētu. Labi ir. Tāds palniemi, ļoti karsti. Un tagad tā, piebērsim bišķi ķimenes. Piebērsim bišķi ķimenes. Tā, ķimenes. Es gribu ķimenes. Ešreiz taisīšu ķimenē, taisīšu. Un... Samaisam ir ar eļļu. Samaisam. Piemēriet visu, ko mēs gašķīlā pīdīju, un to visu, un to sapūt. Es sīpotu rīpa tiplokajā gašķīlā jau. Un sīpotu sauca. Mēs iekšā, ieliekam. Tagad ieliekam vienā galā. Tajā galā. Gaļu. Gaļu gabalu, es prilūžu. Divas gabalu, es prilūžu. Tā galā. Un šeit galā divas. Tā. Un šeit galā divas. Tīkas divas. Un jāiztaisa divas. Tā, un te visi gašvielas, kas nu te ir. Tās. Tā, un... Vai tad ķipoks, tiniet ķipoks ilikšu, dēviņu ilikšu iekšā. Tā, viena dēviņa, tā. Kas rokas? Kas viens rokas? Ok. Tā, nu... Nu, viens iekšā. Kas man tur ir? Man nagiem patīk, ka dēviņas un piecini. Tā, sagriežam mēs viņus. Tā. Dēviņas vienkārši. Ok. Tāpēc galā jūs. Tik lūk. Tā. Tas, lai pietiks vien dēviņu ielikt. Nē, to vajag otrā vieta tikšu. Tā.
kas ir? Nā, mums slapjas rokas, ka šis nav neko izslīt. Tā, viens. Tā. Tā, ieliksim te višķi. Un te galā. Ok. Ok, krekmatī. Dēsim tā. Papīriņš ir. Man te beidzās. Es esmu skarējis ar šiem. Ar... Taisam tie. Es esam uz sienu tie. Vienkārši uz sienu. Mazgu. Pagāk. Tā. Es šo mēs izdur divas caurumas izdur. Viens šeit galā. Un viens būtu ļoti šeit galā. Viss. Un liekam. Tā, es pa vēl varētu maģināt garās, bet varētu pagaidāt garst. Tā, garst, lai redzām te. Un kapilēšu. Un liekam cepišu krāsni. Tā, un apakšu nav, štai, tā, cik tur ir. Uz maksimālo uzliek. Pēc tam gada pusstundu uz maksimālo. Bet tam es pusstundu nugriežu, kad 50-60 grādiem nugriežu. Un tā, gaidām. Veselu stundu. Tā, pusstundu pagājus. Pastāmies, kā izstās. Nu, skaisti, jāsaka. Super. Eļļā viss tā, ko cepās, super. Vienkārši fantastika. Un tā, mēs tagad nugriežam. Tagad maksimālo lejā ir 20 grādiem uzliekam. Pilnīgi pietiks. Un tagad pustuņu jau, kad liekas pilnu koptiņu, apkalst, apdeg un tāds savs parāk paliek. Un tā, ja nav tie ir viss, bet nu labi ir. Ok, pēc pustuņu būs gatavs. Pulkstens 4, kafē tur būs gatava. Es slēdzu ārā, redzēt, es lieku nulē, izstāst viss, un kas būs labi viss. Un atstāšu te, mēram, uz, lai te tā atziest vieglu, skatām 10 minūtē. Bet varu ņemt uzreiz ārā, bet es pagaidīšu. Tā, mēs skat... Var teikt tā, es teimu plinieti ar tā. Jūru, ko es izlaznoju, stāvot jūras krastā. Saule ir kaut kā, mēs kuģi tā kaķētas. Viega naukts, viss izražētas. Šis ir kuģītis mazais. Vispār ļoti flats ir. Pēcim, ja ir saurie, tad mēs tādi pirkstu restumā, kas saurie ir. Tā kā jau priekšā. Tas ir, tas arī ārā stāvēja. Šis pat no logu viena mājas, sevi stāvēja logā. Te ir ostas kapi. Un, vispār, šitai pilnēs parakstīšu pirmo Renoiru ieprakstās. Renoiru 13 jau uzrakstu. Renoiru 13. Tad būs pirmā glazna, ko ieprakstīšu Renoiru. Bet es to atzvišu. Es taisot parakstīt, bet to neesmu. Tad es ir. Tā. Kā es uztaisīju? Nā, te. Pasēties, kā ir. Šitai stāls. Graviņu izcept. Tam midzīt. Un viss ir. Tagad es provēju tam, kas nāc. Šodien var teikt, četros jau var teikt. Vakariņas, neesmu brokas tik veids, šis man dzīvi rokas, pusdienas un vakariņas. Nu, agrās, vēlās brokas tā. Cūk svaļiņu. Liekošu. Nu, super. Jā. Es jēmu, kas ir. Vienkārši labi, es daudz un tās esmu, es būtu divreiz esnāks. Es pēc maziņš neesmu. Ja maziņš neesmu. Un augums 2 metri, svars pārpas 100 kg, 120 kg. Nekādas mazmiņas es neesmu. Bet, nu...
Super. Tagad es te... Es tagad internetu lietoju tagad. Desmit dienas nelietoju, nedēļu lietoju. Man tā. Tagad ir šodien beigsies internets vakarā. Vispār rīt no rīta, bet nav. Un es skatos internetu. Tā. Sagrimoju viss, kas tur ir. Tad es atkal 10 dienā internetu nelietoju. Nav. Var bišķi mēģināt atgriezt. Tagad tāda... internets ir tagad tāda... ilgstoša maltī, kad jau paliek slipa paliek. Vienietīgi. Nē, es šom nevis slikts lietas teikt. Tā ķimenes ir ļoti labi pie kā. Nekādu vajag. Nopiek 300 gramu ķimenes palāk. Varbūt viņas ir lētā, kādreiz viņas kilimā vārdē vai svaru pārdē. Ķimenes ir ļoti daudz veids, pēc īstenībā. Nu, piemēram, indīšu reklāru ir kāds 30 veidu ķimenes. Ķimenes ir ļoti daudz veidu. Bet izmantojot mūsu pašu par mūsu vietējās. Vispār jāēd tikai vietējās pēc šitie pirmie jaunie karpeļi, ko es pagatavoju. Es ēdis esmu, bet nu, tagad pirmais tas ir... kas tad mums ir? 21. jūlijs, 21. jūlijs. Un šodien ir cirkam pēdējā diena, šo pēc 4 stundām būs pēdējā izrāde. Nu. Viņa glāze būs jau to mutrītē. Es gan esmu domājis, kur tikai. Kur viņa varētu piestāvēt? Nu kā. Nezinu, viņai to jūru vajag. Jūrēk mums jaudā, un tā ir pārāk smuka vienkārši, to redz uzādā. Un nezinu, tev ir jautāt. Es izpār glēdnu glēdnu sēt dāvnā. Nu kā vēl. Ja vienu darbu nesu pārēt. Un tā ir. Es te nesu notījos Picasso. Man bija plenies, un tu Aldis Kļaviņš bija atnesa Picasso. Piedzīvoja zvīdu filmu. Uzņems 76. gadā. Man patīk tas Picasso, tad bija normāli. Tā, nu tā. Labi filmi par kinokomēdiju. Ļoti labi. Labi uzņems, ļoti daudz foršas, atprātīgas idejas. Tā jā, kad viņš piedzīvoja baltām biksēm un nomira baltām biksēm. Tas līmenis vienkārši vispār normāli. Baig labi. Un arī... Ir māksniekiem dzīves iekšā, kad viņiem nepērk vienu glēzi. Ir tāda... Nu, ir tāda līpa. Ir tāds... Tāds moments ir. Un tad parasti glēzno tikai priekā. Ir, piemēram, tikai priekam glēzno. Tikai savam priekam. Paļā. Un te plenērā. Gribu būt komēdzi savā pusi, tamēdz ir. Bet nos... Šitie glaznā ir šitās glazni saucās... Vilnis... Glazno. Vispār tas Vilnis Bulovs, lai nevis šitie Vilnis glazno. Tas Vilnis, kas tur ir Vilnišu glazno. Bet tas Vilnis Bulovs glazno vienkārši glazni, ka es nosaušanu Vilnis glazno. Ļoti vietīgs nesaku. Tūs ir, varētu sāc, tur augšā glasnā tur ir plogu. Es laidu pūķi augšā, un pūķi te ir. Un es tieši te vietā sāku laist, tieši te vietā es laidu pūķi. Un tieši te vietā, un viņš nokrita, tas pūķis man nokrita,
Nu, uzskatu, ka tā kuģīša, priekš gan reiz uzdūrās pūci ar savu. Izniet, tas kuģīts ir šitā spēlē, tā ir tāda būtiska man apiņās. Jā. Ja man šo glezni gleznoju, jo glezni jūrā, kas tā 4 vai 5 stundas, man kās. Es ārā, cik es uzgleznoju, tik es arī visi man ir. Un ļoti daudz paziņas atnāca. Galvenais arhitekts Liepājas. Tad viens Kaspars savu ģimeni. Un vēl divi tādi mazāk attāl paziņas tāds. Vispār, nē, nu, cilvēku skaits bija diezgan liels, kas man pirmās klāts. Un tā kā, nu, liecinieki man ir, kad es gleznoju šo. Šeit ir liecinieks Vilnis Bulavs, kas gleznoja ārā. Šeit vairāk visi mākslinieki tur, kas bija. Man pateica, lai es neapstājos to glezni. Man pateica, lai es apstājos. Es padomāju, jā, kāpēc, kad nē, man patīk. Apstāju. Nu, apstāju. Es viņu gribēju samūcīt tāpatās kā šitos. Nu, tā šito. Tās esmu to augšē, bet, nu, es viņu apstājos. Viņš jā, apturēts. Se apturēts debs. Tā mirkļis tāds iespējas, kāds pirmais iespējas, tāds apturēts tas ir. Un tā. Bija ļoti garšīgi. Nu, paldies, ka skatījāties.